Es nezināju, ka man ir tas viss. Es izrādījās, ka esmu bīstams. Es pat nezināju. Es sevi pazinu tik slikti. Voilà, qu'est-ce qu'il fait Jackie? Ko Jackie izdarīja? Il court vers moi. Viņš skrien pie manis. Et qu'est-ce qu'il fait? Ko viņš dara? Hop! Et me prendre des bras. Viņš man sapnē savās rokās. Et pourquoi? Un man bučo. Et pourquoi? Amen. Viņš paņem man roku. Regarde, toi dans les yeux. Skatās man tieši acīs. Voilà, nous sommes au même niveau. Un viņš saka, tagad mēs esam vienā līmenī. Tu es aussi handicapé. Tu esi tikpat invalīds kā es. Donc au moment où j'étais le plus fâché, le plus méchant, je me suis visvairāk sadusmojies un visļaunākais, kad es saņēmu mīlestību. Je trouve que ce sera magnifique pour les couples. Un tas būtu brīnišķīgi pāros. Tad, kad viņi viens otru. Un tad vairs viņu paņem un kā bučot. Voilà, la solution pour les couples. Risinājums pāri. Un tad šie garīgie klinē, nu, tās invalīdi, viņi ir kā liela skolotāja mīlestībā. Tiens, je voulais vous montrer quelque chose. Je vois que j'en compte ça, oui. Oui, j'ai encore plus le temps. Voilà, c'est sortir de la violence, ça s'appelle sortir de la violence. Oh, voilà, ça sont les amis à moi qui ont fait ça. Man draugs, tu ir uztaisījis. Tad vācieši teica, ebreji ir slikti. Palestīnieši, kuri ir žūgi.
vous pouvez. Palestine, chaque des Donc c'est très violent. Tas ir ļoti pārbaudījums. Donc je vais vous dire, je sais mieux que l'autre, j'ai toujours raison. Tas ir tā, es uzvien labāk nekā pārējie, man vienmēr ir taisnība. Otrs vienmēr kļūdās. Je l'enferme. Es viņu ieslēdzu. Maintenant je continue. Tad es turpinu. Ah! Voilà la bonne dépression. Lūk, laba depresija. Voilà la Lettonie. Lūk, Latvija. Je me rêve quand même. Es pats sev, tā kā es ietrāžos. Es nekas neesmu, es nekā neesmu vērts. Es pats ieslēdzu sevi šajā cīņā. Otrs ir brīnišķīgs. Exemple, une femme. Une sieviete. Une femme qui est battue souvent par son mari. Sieviete, kur bieži sitiens vīrs. Qui a une image négative d'elle-même. Kurai ir negatīvs tēls pašā par sevi. Es pats sevi ir. Je suis pas bon à rien. Kas saka par sevi, es nekā neesmu vērta. Elle attire. Viņa pievelka šo vardarbību. L'autre va se sentir justifié parce qu'il est blanc. Otrs jūtīsies attaisnots, jo viņš ir šis baltais. C'est comme une pièce qui est sale. Tas ir kā tāds netīra telpa. Une pièce est sale, ça attire des moustiques, des insectes. Piemēram, netīra telpa, viņa pievelk vēl visādus mušas un visu kaut ko. Des souris. Pelles un žurkas. Donc si je dis, ah, je dis rien. Les autres vont me frapper, ah oui, tu le mérites, toi. Jā, ja es teikšu par sevi, es nekā neesmu vērts, tad tiešām pārēc teiks, tu tiešām nekas neesi, tu esi pelnījis, lai tevi iekaustītu. Voilà, ça, c'est faux. Un tas ir nepatiesi. C'est la violence. Tā ir vardarbība. C'est se jouer la victime. Tas ir spēlēt upuri. Moi, je suis une victime. Ok, es esmu upuris. Si vous faites ça, vous attirez la violence. Ja jūs tā starat, tad jūs pievelkat šo vardarbību. Justifiez votre ennemi. Jūs ir attaisnojat savu ienaidnieku. Voilà la dépression. Lūk ir depresija. Je m'enferme moi-même. Es ieslēdzos. Le mur. Es siena. Je tombe dans le mutisme. Es esmu kā noslēdzies. Rien. Neko nesaku. Zéro. Nulle. Un mensonge. Un tie ir meli. Vous êtes des personnes, vous êtes des rois, vous êtes des princesses, vous êtes des créatures magnifiques. Jūs esat dieva princeses un brīnišķīgs un karalis. Karali un karalietes, jūs esat brīnišķīgi. Alors, quelle est la solution? Kāds ir risinājums? Voilà la génie de cette femme, Isabelle s'appelle. Tas ir šis Isabelle sievietes. Elle dit, Dénis. Faut renverser le mur. Viņa saka, vajag sagraut šo mūri. Vous m'aidez un peu? Viņu vajag pārvietot. Jūs man palīdzēsiet? Vajag viņu pārvietot šo mūri, apkāst. M'aidez moi? Palīdzēt man. Très bien, c'est beaucoup. Paldies, paldies. Ļoti labi. Un kas notiek ar šo sienu? Ha! Voilà! Lūk! Le mur est tombé, c'est devenu un pont. Un tad, kad šis mūrs nokrīt, tas kļūst par tiltu. Comme ça, ça fonctionne. Regardez la roue. Redziet šo ripu. Regarde. Nu, šo ripu. Es saku, es esmu slīgts, slīgts. Viņu vajag pagriezt nedaudz to. Ah, je vois ce qui est mauvais chez l'autre. Es sāku redzēt to, kas ir slikti arī pie otra. Un kas ir labs pie manis. Un jo vairāk es pagriežu. Je vois. Es redzu. To, kas ir labs pie manis. Kas ir slikts pie otra. Es redzu arī, kas ir labs pie otra. Un kas nav kārtībā pie manis. Un tas ir perfekt. Ça, c'est comme ça que Dieu nous voit. Tā Dievs mūs redz. C'est-à-dire, c'est important de voir d'abord ce qui est bien chez moi. Redzēt, vispirms, kas ir labi pie manis. Je dois m'affirmer. Man ir sevi jāapstiprina. Tu veux dire, oui, tu fais, je suis pécheur, mais je fais aussi du bien. Piemēram, teikt, jā, es esmu grēcinieks, bet es arī daru kaut ko labu. Et toi aussi. Un tu arī. Tev ir arī labas lietas. Ir arī kaut kas slikts. Un tad tur var būt dialogs, tur ir kā tilts. Comme dit Sonietzin. Sonietzin? Sonietzin, c'est un russe? Tad krievs kaut kāds, jūs varbūt atpazīst. La ligne qui sépare le bien et le mal ne passe pas par les hommes, mais au cœur de chacun. Tad šī līnija, kas sadala cilvēku
kas līdzīgi sadara labu un ļauno. Līdzīgi sadara ļauno, labo no jaunā tā, nešķērso cilvēkus, bet katra cilvēka sirdi. Voilà. Donc, apprendre à vivre dans le réel, ça veut dire quoi? Nu, es nezinu, es nezinu precīzi, par ko vai. Bet rakstisko, rakstiskais nav man stiprākus. C'est compliqué comme la phrase, tu peux expliquer encore une fois. Non, c'est très simple. La ligne. Tā līnija, qui sépare le bien du mal. Kas sadala ļauno un labo, kas ir labs un kas ir ļauns. C'est pas il y a les méchants et les bons. Nav tā, ka ir labi un ļaunie. Mais dans le cœur de chacun. Bet katru sirdī ir šis sadalījums, šī līnija, kas sadala. Chacun. Le bien et le mal est en moi. Katru cilvēku sirdī šis labais un ļaunais. Et si je n'accepte pas le mal en moi, j'ai un problème, je deviens perfectionniste, c'est ça perfectionniste. Un, ja es nepieņemu to slikto, kas ir manī, tad es kļūstu par perfekcionistu, tad ir problēma. Devons accepter ça, cette partie. Mums ir jāpieņem šī daļa sevī. Accepter sans sentiment de culpabilité. Pieņemt savu vainas sajūtu. Sans sentiment de honte. Pieņemt savu kaunu sajūtu. Parce que c'est ça, la dépression vient de la culpabilité. Jo depresija nāk no vainas sajūtas. C'est la colère contre soi-même. Tas ir dusmas pašam uz sevi. Toute sa colère, toute son énergie contre soi. Un tad mēs pavēršam visu savu enerģiju paši pret sevi. Parce qu'on est terriblement déçu. Ja mēs esam tik ļoti vīlušies. Voilà. Fini la culpabilité. Lūk, beigas šitai vainas sajūtai. Et la culpabilité, c'est-à-dire... Je me sens coupable parce que j'ai fait tel ou tel mal. Un vainasajūta ir tas, kad es jūtos slikti, jo es izdarīju tādu un tādu ļaunumu. Le drame est celui-ci. Bet problēma un drāma ir tajā. C'est que si je m'identifie avec le mal que j'ai fait, ja es sevi identificēju ar to ļaunumu, ko esmu izdarījis, tad ir problēma, tad ir depresija. Es saku, piemēram, es dzeru, tātad es esmu alkoholiķis. Es esmu tikai tas. Es esmu pilnībā sevi iesvītrojis. Un tā nav patiesība. Es saku, nē, tā nav patiesība, ko tu saki. Tu esi vispirms cilvēks. Tu esi mans brālis. Bet tu dzer. Bet tu n'es pas que ça. Tu neesi vienīgi tas. Tu dis, oh, je suis homosexuel. Es piemēram, cilvēks saka, es esmu homoseksuāls. Nē. Tu es personu humaine. Es cilvēks. Que tendance homosexuelle. Tu mēs homoseksuāls tendences, mazlietas. Pas s'identifier avec le mal que j'ai fait. Un nevajag sevi identificēt ar to ļaunumu, ko es daru. Tu es un menteur, c'est fou. Tu esi melis. No, tu es personne. Tā nav patiesība. Tu esi cienis un vērsts cilvēks, bet tu dažkārt melo. Nevajag sevi identificēt ar to ļaunumu, ko mēs darām. Kas notiek, ja mēs sevi pilnībā identificējam ar šo ļaunumu? Vai citi mūs mēģina to identificēt? Tad mums būs kauna sajūta. Un kauns, tas ir vēl trakāk nekā vainas sajūta. Jo mēs sakam, es esmu kāds. Jo vainas sajūta saka, es esmu izdarījis to sliktumu. Man ir kauns. Tā ir nepatiesība. Tā nav taisnība. Dievs protestē. Tu esi mans bērns. Es tev radīju mīlestību. Tu esi radīts pēc manu tēlu. Man ir milzīgs plāns priekš tevis. Tu neesi tikai melis. Tā nav patiesība. Un Dievs pats. Dievs pats saprata šito sistēmu. Viņš pats. Imaginons. Dieu qui se prend pour le moi. Un, piemēram, iztāvusam Dievs, kas viņš sev uztver kā es. Parfait. Pilnīgs, perfekts. Sans faute.
bez vainas, kas ir patiesība. Un tad ir siena. Un tādā veidā es jutīšos ļoti nērti Dievu priekšā. Viņš ir pārāk skaists, svēts, man ir sevi, man ir jāpaslēdzis. Un Dievs saka, ko es varētu darīt? Lai pietuvotos saviem bērniem. Viņš dara to. Viņš pats sevi iesvītro šī krusta. Viņš paņem visus manu grēku un visu pasaules grēku. Dievs, kurš ir mīlestības Dievs, visas pasaules vēlnieks, viņš paņem visu grēku. Un tad viņš rada šo tiltu. Dievs pats bija spies darīt to. Viņš to izdarīja. Mums ir brīnišķīgs Dievs. Voilà. Lūk. Pēdējais uzdevums. Jūs sakat kopā ar mani, jūs varat arī piecelties. Vislabais tēvs. Es atsakos no savas kauna sajūtas. Es atsakos no visām vainas sajūtām. Es atsakos no visām vainas sajūtām. Je renonce à toutes les images négatives de moi-même. Es atsakos no visiem negatīvajiem tēliem par sevi. Es atsakos no visiem negatīvajiem tēliem par sevi. Je renonce à toutes les fausses images que je me suis créé moi-même pour être accepté. Es atsakos no visiem tiem nepatiesajiem sevis tēliem, ko esmu izveidojis, lai tiktu citu pieņemts. Es atsakos no visiem tiem nepatiesajiem tēliem, ko esmu izveidojis, lai tiktu citu pieņemts. Un es to visu pielieku pie krusta. Un es to visu pielieku pie krusta. Et Dieu accepte tout ça avec le plus grand bonheur. Dievs visu to pieņem ar vislielāko prieku. Dievs to visu pieņem ar vislielāko prieku. Parce que Dieu est fier de moi. Jo Dievs lepojas ar mani. Jo Dievs lepojas ar mani. Il n'est jamais déçu de moi. Viņš nekad nav manī vīlies. Viņš nekad nav manī vīlies. Je suis son enfant bien-aimé. Es esmu viņa mīļotais bērns. Es esmu viņa mīļotais bērns. Je décide. Un es nolēmu. Nom de Jésus-Christ. Jēzus Kristus vārdā. Jēzus Kristus vārdā. Qui est mort, qui a souffert pour moi. Kurš ir nomiris un cietis, kurš ir cietis un nomiris par mani. Kurš ir cietis un nomiris par mani. Qui est ressuscité, qui est bien vivant. Kurš ir augšām cēlies un ir dzīvs. Kurš ir augšām cēlies un ir dzīvs. Qui est présent ici dans toute sa puissance. Kurš ir klātesošs šeit visā savā spēkā. Kurš ir klātesošs šeit visā savā spēkā. De pardonner toutes les déceptions de ma vie. Piedod visām savas dzīves vilšanām. Piedod visām savas dzīves vilšanām. Amen. Amen. Alors, comme texte de l'Évangile pour le silence. Un evaņģēlija teksts priekš klusuma. Priekš lūpšanas laikam. Jūs ņemiet no Marka evaņģēlija. Kapitla 10. Desmitās nodaļas. 46 à 52. No 46. Līdz 52. Pantam. C'est l'histoire de l'aveugle né. Tas ir stāsts par... L'aveugle Bartimé. Aklo Bartimē. Donc, Marka kapitla 10. Marka desmitā nodaļa. 46. No 46. Panta. 52. Līdz 52. Panta. Donc, il y aura maintenant café pause. Tagad būs kafijas pauze.
Esprit, silence. Tad būs klusums. Pour rencontrer Jésus dans le silence. Lai sastaptu Jēzu klusumā. Le rencontrer comme Bartimée. Satiktu viņu kā Bartimējs. Pour qu'il nous guérisse de notre vue. Lai viņš dziedina mūsu acis. Qu'il nous donne une nouvelle vue. Lai viņš dod mums jaunu skatienu. Kā skatīties uz cilvēkiem pašam uz sevi. Bon café et bon silence. Labu kafiju un labu klusumu. Paldies. Paldies.